Kas klauvējas? Kas tur ir? Loks. Kas loks ir? Kas what the fuck is? Tas loks es? Kāpēc? Nu, es nezinu. Kāpēc es esmu loks? Es nezinu, tu loks es? Nu, tu uz durvīm rakstīts. Kas tad? Nu. Un tad jautājums, kam tas domāts? Nu, kuriens tu tāds loks es vispār? Nu, kāds tu uzlīmē, laikam? Pētra dzīve? Nu, laikam, jā. Tāds loks tu esi? Manā, vai es nezinu, kaut kāds subscriberi? Nu čau, veģiņi vispār sen neredzēts, bļāvi! Super, super! Tā kā šodien vlogs ar nu kapu! Saulaina dienas, tad yeah. Debes plus 6 augsts, ja? Jo, jo! Nu sveiki, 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 dārgie draugi! Kā redzat, ir leģendārais duo nokomplektējies, yeah. Nukapa un OZ channels. Un šodien mēs gribētu jūs apdeitot ar svaigāko informāciju par filmu. Tas ir viens un otrs. Mēs tagad dodamies ekspedīcijā uz leģendāru vietu. Kas tā ir pa vietu? Tā ir vieta, kur mēs filmējām leģendāro filmu ar nosaukumu Igors. Jā, mēs protams, arī satiksim pašu leģendāro Igoru. Jā, mēs tagad aizbrauksim pie Igora, apsīsimies, vai viņš vēl joprojām ir tikpat biedējuši, kā viņš bija filmā, pārnāsimies viņu, apsveicināsimies, paprasīsim viņam autogrāfu, nu kaut kā tā, tā kā piedāvājam jums doties šodienas piedzīvojumā kopā ar mums. Šodien leģendārais loks. Leģendes. Jā, vairāk, ne, jā, gads. Jūs atceraties, kas šitā pa vieta ir, kad mēs Igoru vlogus filmējām? Jā, Igoru filmu. Mēs vienkārši rokas mazgājam. Jā, un šitenī vietā mēs braucām vienmēr rokas mazgāt. Jā. Un tagad mēs atkal iesim uz leģendāro Circle mazgāt rokas. Tieši tā, brālī, tieši tā. Tu arī iesi iekšē? Es tik zinu, ka Edgars. Principā... Jā, man principā labi, es labi, šodien mēs detaļās neieslīgsim. Keruči, dārgie draugi, kamēr Oskars aizgāja, nu, jūs paši zinat, ko viņš tur darīs. Nu, burgeri nopirkt vai kaut ko viņš tur rokas izmazgāja. Es vienkārši gribēju jums visiem pateikties par to, ka jūs abonējat OZ Channel kanālu, par to, ka jūs komentējat, laikojat viņu video, un par to, ka jūs vispār viņu atbalstat viņu kanālā, jo viņam tas ir ļoti svarīgi. Es jau nerunāju par sevi, jā, tas, ka tur jāspiež zvaniņu, jāabunē, man tas, nu, tas nav tik būtiski, bet, nu, būtu labi, ja es to izdarītu. Bet, nu, runa iet par OZI. OZI un Diānai un Amēlijai ir tiešām patīkami, kad jūs viņus atbalstat, skatāties, šērojat viņus video, piedalīties visādos live stream konkursos, tāpēc es ļoti ceru, ka jūs arī, viņš vēl nenāk nav, ka arī turpmāk, ka viņi mēģināsiet atbalstīt, nevis mēģināsiet atbalstīties, un es tā kā baitos, ka viņš nāks pamanīs, viņš domā, ka es rakstīšu visādi tur ielības iekšā, bet viņš tur neraksta nekādas ielības, protams. Un, jā, un paldies, ka skatāties OZ Channel kanālu, tāpēc, labi, es lieku kameru nos, kamēr viņš nav atnācis, mēs tagad braucam pie Igoru, un tā jau tur Oskars turpinās visu, jo es savu kameru neņēmu līdzi, man tagad ir daudz visādas lietas jādara, man nav laika vlogot. Bet, ja jūs neesat redzējuši mans pēdējos video no Islandes, jo reāli ļoti maz skatījumu, es jums iesaku paskatīties, jo es nezinu, kas ar YouTube notiek, jo daudz cilvēku nesaņem tos notifications kaut kādā sakara pēc. Tāpēc, ja jūs esat palaiduši divas sērijas no Islandes vlogs, ļoti interesanti, ļoti smuki, visiem iesaka aizbraukt uz Islandi, ja ir tāda iespēja, un obligāti paskatoties, nolaikojiet, tur komentiņus ielieciet, reka, es pārgāju uz sevim, visi ir tāda hitrā reklāma. Labi, davai, čau! Te atkal es pavisam aizmirs. Negribu jau tur īpaši reklamēties, Oskars gan jau jums ir teicis, bet es palaidu jaunu projektu, saucās Panna Film Latvijā, tas ir kāzu un video pakalpojumi, nu, no manas, no Oskara, mums būs komanda, jā, tāpēc, ja kādam ir kāzas, un ir vajadzīgi videografi, fotografi, noteikti vēršties pie mums. Instagramā jūs varat atrast Panna Film, noteikti jūs tur redzēsiet, tur pagaidām apmēram 80 sekotāji, jā, obligāti varat piesekot, un ja jūs taisaties precēties vai kāds no pazīstamiem, obligāti atcerieties Panna Films ļoti kvalitatīvi. Par cenām vairāk jūs varēsiet uzzināt manā mājaslapā, tur arī Instagramā ir mājaslapas adresīte.
Nu, principā, tas viss ir tā koncentrēts uz skāzām, bet, ja ir vajadzība, mēs arī varam filmēt. Mēs arī varam filmēt visādas fotosesijas un drona kadriņas un mūzikas klips, tad vienalga ko. Tāpēc neslinkojiet, jā, un pierakstaties manam kanālam. O, čau, Ozi. O, labdien. Nu, kur tad tu biji tik ilgi? Uzņem jauns burgeris tāds. Nu, čia viņi prasa par apmaizītē, vai? Nedrīkst rādīt par burgeri neko. Dienu psihosti. Nu, es tenī laimes ratā uzgriez 50% atlaidumu un dabūjuši tādu te burgeri, nu, kas nevar cilvēks nopirkt. Nu, tas neizskatās pēc burgeri, tas vairāk izskatās pēc vrapiņa kaut kādā. Nu, vraps tāds, interesanti. Tas ir kaut kādi veģetārieši? Ā, ar zaļumiem un tādam. O, nice. Logo? Nē, es vienkārši kameru tur nolikā, kas ir? Nu, es nezinu. Labu aptīti, starp citu. Starp citu, jūs zināt, ka jūs varat piesakot Instagramam un manam, jā, Ozi channel, kur šeit nesen izveidots konts, un tādā Instagramā es publicēju visādas nepublicētas lietas, bildes, storijas un visādas tādas lietas, un... Jā, jā. Un pie reizes... Ļoti interesanti. Jūs varētu arī piefilmēt. Piefilmēt. Piefilmēt arī Nukapa Instagram. Jā, starp citu. Nu, reiks šitā rakstās, jā? A mans rakstās šitā? Jā. Tātad mans rakstās šitā? Jā. A mans rakstās šitā? Right. Okay. Principā mēs teicu, skatāmies uz tiem uzrakstiem. Jā. Patīk? Labi. Netērīsim laiku, brauksim, jā? Piespradzējies, pirms mēs brauksim. Es nekur nebraukšu, mēs neesi piespradzējies. Viņš tā psiho, tāpēc, ka viņam nav tā vrapa kā man. Nu, es negribēju, es spēju, bro, ka esi piespradzējies, tad mēs brauksim. Neko nezinu. Nekad dzīvē vairs nepacel tonu uz manim. Piedod. Tā kā, ja jūs nospiedīsiet laiku šitam video, tad jūs redzēsiet, kā mēs kaujamies ar Nukapu. Jā. Nākamajā sērijā. Zini, kā to kīviči, tie visi tie kautiņi. Kīviči, neidi, kaujās mēs ar Nukapu kautiņiem. Jā. Viss, nu? Nu, mēs esam jau ieradušies pie leģendārā Igora. Un, ziniet, tāda nostaļģija pēc gada atgriežamies šeit. Un braucam pie šito baismīgo celiņu. Kaut gan šodien ir saulaini, tāda patīkama dieniņa, jā. Filmas laikā tur bija kaut kāds lietains laiks mums, jā, tāds pavisam pelēks un drūks. Bija lietas un pēc tam vēl sniegs. Jā, un kur mums tagad jābrauc, pa labi vai skaistkrasti, pa kreisi, jā? Es jau aizmirsu īstenībā. Jā. Igors, tev visu laiku kaut ko ceļ, apdeito, kaut ko rok, tev visu laiku kaut kas mainās, pieliekas, noņemās, un viņam visādi dzīvnieki te ir. Starp citu, tu rādīji pagājušajos logos, kādi viņam te ir dzīvnieki? Pony, un visādi tur kaut kādi tur lamas viņiem ir un tā tālāk. Jā, tu man netīri mūtu, un tu filmē, jā? Nu, bijis vēl, brālīm, jā. Manuprāt, Igors, jūs tik atceraties, Igor, vēl joprojām nav pazaudējis savu tēlu, un šturpina filmēties Igorā divi. Ar zāģi rokā. Ej tu nost. Nu čau, braķiņ, bļāviens. Sen neredzētu slāvenais Igoriņš. Čau, bajādes vīcības? Oj, super, uzreiz štampiņu uzliks, super. Priekš Instagram man jāvaidzēs šito bildību. Mums te notiks intervija, tāpēc, ka pateicoties filmai Igors kļūs ļoti slavens un presa pieprasīja kaut kādu interviju saistībā ar Igoru, tāpēc mēs atbraucām speciāli tas tā. Labi, ka Igors piekrit, jo viņš tā zazvizdils, ka sākumā... Jā, tagad viņa vispār visas meitas. Meitas. Viņam pilns ar meitām pēc filmas Igors tagad. O, tā ir. Nu, jā. O, tā, redz kādu Igoram tas saimniecību. A kur ponija palika, Igor? O, tu viņu vēl ponijas apstīsimies tos leģendāros. O, re, kur ir. Var iet klāt? Nē, nu tu vari pie. Viņš man nesatīs kā toreiz. Nu, netak, nesat man. Skaties, kas man tur ir. O, zirgs! Un kā aitas? Vai kas tur ir? Igors, tāds šitais te ir, kā šeit saucās lauksaimniecība, bet visu ieļiņi iet? Biedrība tas saucās. Biedrība? Čau! Vēšpūr. Re, kur ir tā smukā vieta, pie upes, kur mēs toreiz nofilmējām kadrus ar dronu, pa šeieni kvadraciklis tur brauca,
Igors, un te viņš aizbrauc turienu, un tur viņš man piesēja pie kvadracikla un vilka pa zemi. O, uz pavasari ūdens līmenis pacēlēs. Tā, labi, skaidrs. Igors tikko stāstīja, ka šito te, es nezinu, krāsnes pečka, viņš brauc uz Poliju pakaļ pa 200-300, tur var nopirkt. Latvijā depoši tādi maksā 500-600 eiro. Nu, es domāju, tādas lietas dēļ, tik lielas ekonomijas, protams, var uz Poliju aizbraukt, gan jau viņš vēl kaut ko tur paķēra pa ceļam. Sirdziņ? Tik masīvi, rītīk tie musiši. Wow, kādi musiši. Incent, cik viņš sver, Igor? Viņš šodzīm, 5 simti pa ļugomu. Nu, nē, es nezinu, nu, 3 simti. Nu, nē, vairāk nekā 3. A viņš var iesist ar šitiem? Tad... Nezinu. Tu vari pārbaudīt, ja gribi. Negribu. Nevajag tādu testu, krašu testu taisīt. Tas tur tāds sitiens būs uzreiz rubaks. Kas tu bļauj? O, kurš to skrien? Sultāns. O, sultāns riktīgi sapsikojā. Kas tur notiek? Nu tās dabīgās lietas. Sultāns. Nē, sultāns, tas man šķoms. Pareizi sultāniņu? Jo, sultāniņu. Jā, tāpēc, ka viņš ir mās. Nu, no sultāniņu man nav tik bail, kā no tā lielā. Reiko, es esmu šokā, mēs esam leģendārajā vietā. Šitien viss galvenie notikumi notika Igor filmā. Tur otrajā stāvā Ačiņš bļaustījās. Šitien Igors nāca mūs sist vākt, ne, bet vilināt prom no mājas toreiz. Saprot? Super. Labi, jāiet bišu relaksēties šupolēs. Es te mēģinu vienu kadru uztaisīt. Man visur čomta salīda apkārt. Čau! Čau, čomiņ! Vienkārši neļau man filmēt. Vai kā es dabas puikas palicis? Dzīvoju visādiem draugiem, redz man čoms savai. Un tas čoms man te grib visu laiku kaut kur te iekosties. Viss taču kārtībā. Brālīt, bračkiņ. Vai nemazais? Super, super, kā jūs man te mīcaties un neļaujiet uzfilmēt. Nekas, nekas. Dzīvnieciņiem jau ir interesanti kaut kas jauns. Viņu tāds dēguns. Galvenais, ka viņš man visu laiku nāk līdzi, es pamainīju vietu, kur filmē. Vēlš vienalga man nāk dīst, pēc, ka viņš mans drugāniņš tagad ir. Liek pasties, kādi mazi miniatūriski šitie te. Ne, šito nevar te atstāt. Viņš man neļauj filmēt. Paskat, maziņ. Wow. Pasies, cik man liela roka. Un cik maziņš tas mērkaķīts. Mērkaķīt? Čau! Es pirmo reizi mērkaķīt, tik tu redz tādu maziņu. Igors pateica, beč, kas jūs jocīgi atbraukt tāpat tās ciemos sluņās. Šāšlik mums uzceps pācienās, visu kā vajag, atzīmēsim mūsu satikšanos pēc gada, zin kā tur. Gada. A Igors filmē jau ir 100 tūkstoši skatījumi? Jā, ir pāri, kaut kāds 5 tūkstoši skatījumi. Nu nav slikts rezultāts. Nu, protams, jā, un viss pateicoties jums skatītāji. Tieši tā. Jā. Super, nu davai, gaidam šašliciņu. Starp citu, tā būs sezonas atklāšana šogad, pavasarī. Jā. Nu, tev tad tas ir saprotu. Rīdzinieki vispār sezonas var tik vēl kas vaļā. Tas ir? Jā. Agrējā pavasarī tī šāršliciņu uzēt. Edgars laimīgs. Nē, nu Igoram jau ir cits tās. Viņš jau caur gadu sezonu taisa šašliks, nu zin kā. Kāpēc nē, ja var jā. Nu tieši tā, nu pareizi jau tu saki. Jā. Jā. No, Igor, māj! Vienkārši šīdien te kāvāmies, sitāmies. Voļo! Vispār kaut ko var? Ā, var redzēt. Visu mēs toreiz sakārtojam, vairs te neviens nav nācis. Pēc tas reizes. Моя к саду ягода малина. Tu, jaunais DJs, nu kāpā, reku tūsiņš, viss te pārtīs notiek, reku cepjam šito te šašliciņu, tu, vispār DJs ar galvu uz otru pusi, bet tas nekas, tu.
Edgars ieskauties. Davai, davai, Edžiņ, nāc iesildies, iesildies. LNK Boxing Fight Night. Edgars, Edgars. Uj, be! Nu, šitais aizbēga. Lama aizbēga. Nu, jā, okay. Lamiņa, nāc uzskauties. Tas esi stūrs, skatās. Oji, tādi hitrie, laikam. Saprat man? Es tā brauks man visu dabūt pa sēt. Jā, un tu arī. Un tu, jūs visi. Pamēģin man varēs ieskļot sējā. Labs. Vienkārši. Jā, pasties, pasties, pasties. Lamiņa! Nu, tu hitrīs, jā, žuks. Pagaidu, pagaidu. Viņi iespļaus sējā viņam. Šitie vai tu nebija tie, kas spļaudās? Es nezinu. Ana, viņi jau kusiet? Mēs izlēmām salīkt mieru ar to lāmu, nekauties, netaisīt nekādu boksu mačs, jā, es. Igors man piedāvāja viņai iedot kādu maizes gabaliņu nelielu, tāpēc es iešu. Lāma bišķi uzkausies. Graču lāma pies klāt, gribēs apēst maizīt, un teicu viņai tā. Tā. Un visā, tā. Mums jau. Nu, davai, sauc viņu. Lāmiņa, načur. Lāmiņa, nāc maizīt uzēd. Načur. Pucīt, načur. Viņi jau kaut ko tur grauši, saprotam. Mēs baigi gribētu, lai viņi jāspļaujiet garam. Reku maizīti, svaiga. Redzi. Oi, garšīgi, nu te nāc pakaļ. Nāc pakaļ. Načū, draudziņ. Vēl kod man pāris pirkstīt. Tu uz manīm neskries, viņam ir maize. Viņus jāspļaus. Uj, ko viņam nocis skatās, viņam nocis skatās. Man bail. Labi, viņa piekļūt, viņa man acīs skatās. Pasties, rīzīt. Ņom. Kā viņš to mutu kustin. Pasties. Kuķ. Iespļot to. Pasties, kā viņš to mutu kustin. Tu šo tu nespļaus. Uj, ka tu nevajag kaut. Tu dabūji jau, un tu tagad tu dabūsi gabaliņu, ja? Kā tu kodīsi? Ne. Tu dabūji jau. Iedod man iedot vienu gabaliņu. No, pamēģinu. Nē, šitas jau ēd, nedod viņam. Un ba... O! Uj! Nu, ko tu rausties? Nu, ko tu rausties? Nu, davai. Reik baltajam. Baltais normāli. Nu, nebaidz. Jā. Redzi, man ir vairāk. Ģuģu. Rekņi. Nebaidies, nerausties. Ir baltais dabūja, ja? Jāiedu tam vidējiem, ja viņš nav dabūjis. Tagad mēs tagad turpinam barot. Dzirdi? Mēs azargā iegājām. Azargā? Azargā iegājām un patīk iepatikās barot. Tas ir možno dāvēt, da? Pakot? Jā, iedu man arī mišķi. Fakt pusīti dod, ne? Pusi? Par... Ā, var visi? Uvrūns! Ani mēs jau kusiet za golvu? Ну ладно, ты не можешь обещать. Ускот сын. Стать делать, что они мне кодить. Рек виси, драудзе, я сэка. Ну да, плюнуть. Султана. А вот этому, да? Уй. Да, может тоже дать. Так, мы с дводом зиргам. Esiet ļoti uzmanīgi. Dokumentālā filma. Dzirgus, jo viņam ir ļoti liels mutis, viņi var iekost galvā, es esmu redzējis visādas video. Viņi to apēdīs visu. Oj. Viņa ir tik liela mute. Viņš tāds labs dzirgus. Parā. Nu nebaidz. Vai kāds zi... Bļovins! Bļovins, kāds te no kās ceļot, redz? Es vispār negaidu. Viņa iekoda tam lielajam, ja? Jā. Riktīgi mahač. A tā kā nic dēlēt? Jā, nu labi. Nu možu teikt... Reku! Kas viņam ir? Viņš agresīvs pat. Это я заметил, что пони он тут командует всем. Пони? Не, вот этому белому. Šitāds razborkis taisgāja. Nu, ne. Kaziņa? Aitiņa? Čo? O, bļovins, ko tas aitis ar te lēkā? Kaut kas ir? Smatrī, kā kā šie milas. Tas zirgs gan rīz izrubīja to tur. Da. Zirgs gan rīz izrubīja. Jā, tas zirgs ar pakaļ kājām. Zirgs, cik viņš sāpīgi iekod tam zirgam. Viņš iekod zirgu, nobag zirgu, viņš bet zirgs, ko pa... ja viņš trāpītu tam kājām, tad būtu baigies. Šalto uzmest, nepaļu. Pat Igors teica, ka pirmo reizi kaut ko tādu redz. Nu, tāpēc, ka... Zirdziņ, tak neapvainojas to mazo.
Nu, viņš, man liekas, psiho arī mums tagad. Nu, mēs gadrīz visu maizi atdevām. Nu, liekas, nu, iedo vēl tik nabugas zirdziņam iekod. Es nevaru mums, es nezinu, es neesmu pieredzis pie tādiem dzīvniekiem. Mums laika, es nezinu, ko no viņiem gaidīt. Pasies, cik viņam liels nās. Nu, jā, pasies, viņš tev roka. Nē, viņš teica, neliec tu. Es zinu, viņš tik nokniepts. Skaist, viņu iekodīs atkal. Zirdziņ, viss kārtībā. A kas iekod, šis sīkais? Vai? Man liekas, sultāns. Sultāns riktīgs te baņģīga, ne? Nu, sultāns te kaut kāds ir rešitais te. Ar reputāciju. Riktīgi, kas te notiek? Kāda zoba. Viņu vajag iztīrīt, ne? Redzi? Kāda zoba netīrīt. Nu, labi, nekaitin iedo viņu. Sultāns tā jau te viss sit. Sio, davai čāviņu pagaidu. Davai, brātiņš, čāv. Davai, brālī. Tev viss labi? Ko? Tev viss labi? Nu, es tik nesu. Nē, nu, galīgi nesu. Nu, nesu. Para, Igor, šešliku. Sezonas atpakaļ. Tev viss normāli? Viss kārtībā, kas ir kaut kas nākārt. Ā, nē, nu labi. Jo, Heidi, tu vēl ir kaut kāda dzīvnieciņa. Visu laiku ir kaut kāda pārsteiguma, jā? Man liekas, Igoram reāli rīzzeštais te. Varbūt kaut kur viņam čūska mājās arī paslēpt. Zovegars kaut kāds, es to saku. Un pasies, ka viņi mīļi. Vajag Aroniņam uzfilmēt dēliņam, jā? Pareiz rokas, pēc ka visi pirksti ir aplaizīti ar lamām zirgiem un ponijiem, pareiz. Jā, es teicu vietas. Nu, reikā pastieties, cik smuki, cik mīļi tie putniņi. Jauki, no super. Kāds cālīgi. Un cik viņi tur daudz, visi skatās, visiem ir interesanti. Pasties muļi kaujās, pasties kā kaujās mazbīši. Pasties, nu, nice. Lai, bet šitādām cīņām visādām, lai... Visiem boksa mačiem tā vajag uzēst, pareizi? Jā, protams, no. Igors mums te sagatavoja galdu, uzklāja visu tur gaļiņu uzcep, visu tā kā pienāks uzņēmis viesas, visi super, jā, super, pa īsti, super. Jā, pa tādi īsti muži kādu kuršās. Uz īsti. Jā, normāļi. Pasi... Jā, normāļi. Šis man normāļi, bet... Labi, visi jāēd no laika. Nu ko? Nu ko, brālīši? Par brālīši, brāļkiņi, par nostaļģisko atkal satikšanos. Jā, mēs tā izlēmām bišķi nosvinēt, nedaudz iedzert, zini, es esmu pie stūrs, bet nu nekas bišķi jau atrodā. Minerāli. Minerāli. Davai, par satikšanos, davai. Mūžīgi, bļāvēc, mēs tikko tā piedāmies. Rīktīgi, zin kā, un tā atduši, kā sakās, šašlīk sil, šašlīk privredzilce. Tā, un reiku, tie, kas vispār kanālu pieabunējuši, jūs jau vispār manu kanālu pieabunējāt, varbūt jauniņa. Jūs vispār zinat? 111 tūkstoši skatījumi. Ot, pasakiet man, lūdzu. Vai ir kāds, kurš nav redzējis vēl šo filmu? Tas ir šodienas sērijai par godu ir... Šitā filma ir, ne, kā, par godu šodienai, ne, par godu, par godu šitai filmai mēs šodien runājam par Igoru visu laiku, un šitā ir tā filma. Jā. Jā, un tad pie galda, zin, tā bratoks savākšies pēc... Igors! O, tā, lūk, savācās cilvēki pēc gadu un 3 mēnešiem normāli, kopā, lai iedzeram tur normāli šašliku uz... Un Igoru uz tas, reiks sākums. Tātad tie, kas nav redzējuši, nu kā pa kanālā, nu vienkārši YouTube ierakst Igors. Ačiņš! Labi, es vairāk nerādīšu filmu, labāk ejiet un skatieties pašu to filmu, lai būtu 120 tūkstoši vēlāk skatījumu. Igors Kirilovs lomās, Kristaps Graufelds. Tikko noskatījāmies šo filmu, atkal Oskars Buš? Ā, tas ir Ozī Čanel? Wow, vēl kāds? Un Edgars Aizpurs, nu kapa. Igors, visi, izņemot Ačānu. Nu, lūk, tikko nostījāmies mūsu filmu. Visiem ļoti patik. Igors saka, ka viņam pēc gada pat viņu vairāk patīk nekā, kad viņš pirmoreiz viņu redzēja. Jā. Tā kā visi laipni aicināt, kur vēl nav redzējuši Igoru, tie var droši noskatīties. Šajā video kupā. Ai, Ačāns. Pričom tā Ačāns. Oi, tie būti. Oi. Džūdži. Mēs viņu nedatūr visu nesimt. O, nē. Vo, reku otrs. Kad mini mērķiņš. Ku. Gudja. Džūdja. Kīlā. Можно нарежь. Ču. Ko tu man rādi?
Tu paskats auss, viņam tāds mal. Nē, ļoti mīļi, ļoti mīļi forši tādi merktīši. Viņš, kā bija suga, kā viņš teica? Kakāja suga? Igruņki. Igorki, igurki. Gurti. Gurti. Reku rieksni, skris viņam garšo rieksni. Wow. Pusis dobuju. Pusis. Wow. Kopā jūs ārā? Wow, tu kā King Kong šitie te mini tikai. Ui, mūte vaļā redzēja, tu riktīgi vesels gabals. Pasies, tu viņa ēdīs. Riktīgi riekstiņi iedev viņai. Nice. Pasies, kā grauš. Wow. Aha. Super. Pas ar ēdienu uzreiz dabūju ārā, vairs nebaidās. Jo, protams, vēčiki. Jo, pusties. Līdzīgi, ne? Līdzīgi, kā līdzīgi. Līdzīgi, bišķi, reku. Tiešām bija liels prieks atbraukt ciemos pie Igora. Pie leģendārā Igora paciemoties, apsīties uz viņu saimniecību, uz visiem dzīvnieciņiem, sadraudzēties ar visiem tur forši un atcerēties visu kaut ko. Nu, mums kā pieaugušiem pašiem bija ļoti interesanti paskatīties visiem tiem dzīvniekiem un jautri bija interesanti. Jā, pabarot var, nu tiešām forši. Tā, un mēs vasarā gan jau vēl brauksim ciemos un Igors, es tik saprotu, arī cilvēks, nu, var braukt vienkārši, vai nepalikt pa nakti īrēt, vai ko tur baņkas, visādi kubli te ir. Nu, te ir visādas iespējas pie dabas atpūsties, tā kā, ja kas griežaties pie Igora, es nezinu, kaut kādu epistiņu gan jau aprakstā atstāšu, ne? Ķēst epistiņu. Jā, varja. Jā. Tā kā bija prieks satikt tev, davai Igorčik? Turās. Davai Igorčik. Na sviedži. Mēs braucam tālāk, davai, visu. Čau. No Igorčika mēs aizbraucām. Tagad mēs varētu beidzot vairāk pastāstīt par pašu filmu. Nu lūk, šobrīd mēs skatāmies lokāciju. Lokāciju trešās daļas filmēšanai. Nu, mēs sadalījām filmu daļās, lai nejuktu, kas ir nofilmēts, kas nav nofilmēts. Un tad mēs esam kaut kādā mežā, vispār nepazīstamā vietā. Un rīt, parīt vai aizparīt šeit notiks filmēšana iespējams. Mēs teikt vienkārši esam lokācijas skautings, ja tas saucās. Jā. Tad svešvārds, zini, ķip, skautings kaut kāds. Skautiņš. Skautiņš ar mežiem un skautiņiem. Regu, un tur ir bīstam mežā iet iekšā, var kauties un dabūt pa purnu, un tur vispār ir tumšs, vispār, kas tur ir. Mēs varam atmuguriski zaķi iebraukt, ne? Kā domā, lai vieglāk izbraukt, no kā mēs apmetīsim. Tu māk braukt atmuguriski? Super, super! Pasties, kā viņš māk stūrēt. Ozī, tu varētu lūdzu ar pirkstu vienkārši pa kameru novilkt, lai tīrāk. Notīrīt kameru tev? Jā. A, kāpēc es ar Chrysleru braucu bez kamerām, a tu izlaidies, bļā, viens rīdznieks nemāk aizbraukt bez kameras. Kur viņam ir kamera? Šitā? Pasties, kad šitie te izlaidušies nemāk braukt. Es tur Chrysleru garo 6 metri garu mašīnu. Īzņekāši ten atpakaļ gaitā aizbrauk. Nē, šitais... Beidz muldēt, saprot? Šitais var lūdzu man... Var man lūdzu kameringi notīrīt, es nevaru pa... Es nemāku pabraukt atmuguris, kļuļā viens. Nē, večki, viss kārtībā. Bandīt atbraukt uz mēs. Bandīti, vļies prie... Ja? Es neko nesaskrāpēju. Es taču nezinu. Nu, reku noskrāpēju. Uj, nu visu. Kur tu iebrauc? Nē, labi, malacis, paskaņš māk atmuguriski braukt. Pusies, ko te meži, te vispār neko nevar redzēt. Super vienkārši, super! Starp citu, jūs tak zinājāt, ka mēs ar Nukapu esam uzauguši praktiski šinī rajonā, kas saucās Mežciems. Jā. Un mēs braucām viņam garām un tagad tā, wow! Iedomājies, mēs tā pastēmies, wow, es nekad neesmu stāvējis blakus. Nu, re, kur ir, jā, elektrības stabs, jā. Elektrības stabam, kuru liek kopā, tas nozīmē, ka tagad, ka nav elektrība nekur. Nu, nav tik elektrība. Nu, labi, nav.
Nu, lūk, es tagad pieskāros iespējams vienam no spārniem, kas tur augšā būs, vai kaut kādam galam. Viens vairs cits nevarēs pieskārties. Jā, drīzumā tu neviens vairs te nevarēs vēl pieskārties. Vēl pats interesantākais ir tas, ka mēs bērnībā redzēt tas stāps zaļā krāsā. Jā. Mēs no viņa lecām lejā, tur šļūts. Jā, Edgars kāpa pašā augšā un lecām. Mēs augšā, līdz otram krūstam. Līdz otram. Un, principā, mūsu bērnība bija apkārt tam stābam arī, zin, tā. Oi, mēs tur lodelējām, līdelējām, ne jau tos dators spēlējām. Tāpēc viņi atjauno visu tādu. Jā, tur vēl vienu ceļu un te vienu ceļu. Interesanti, kāpēc viņi maina stabas, viņi laikam grib pārbīdīt elektrovadu. Moši viņi te celt kaut ko grib kādreiz? Ej, vecīt. Tie, mēs vairs nedzīvojam mežcēmā ar Edgaru, bet agrāk mēs te pusi dzīvi esam nodzīvuši. Mēs visu zinājām par šo rajonu. Tā kā tie, kas varbūt tie skatās mūsu kanālu un zina, dzīvo mežcēmā un zina, kas varbūt te notiks, nākotnē varat ierakstīt komentāriņu. Jā, tā kā tālu. Tas te notiek, bet nu jā, tas tā vienkārši ekstra informācija jums. Jā, jā, jā. Labi, nu super, labi, davai laižam tālāk. Vāksties, nedies? Nē, nu saprot, šitā vieta, vistīva, gaļa smuka, te vienkārši var nofilmēt to filmu un visu. Jā, jā. Super, super. Nu, vismaz mēs ko pieskatījām. Jā, čau. Čau visiem, nu. Nu, lūk, nu tad tā, tad beidzot galvenā informācija. Jaunā pēc Igora filmu. Būs pavisam savādāk nekā Igors, jā? Jā. Es vienkārši atgādinu, ka viņi tomēr būs tā filma. Jā. Projekts ir tagad ir daudz tāds masīvāks, lielāks un laikietilpīgāks, var teikt tā. Jau filmējam vairāk pa pusgadu. Pusfilma ir nofilmēta un samontēta arī. Lai nezaudētu laika, jā, un tagad turpinam. Ņēmamies. Ļoti, ļoti daudz cilvēki ir prasījuši, kad iznāks filma, par to visu ir atbildīgs Edgars, tāpēc tagad viņš atbildēs uz šo jautājumu. No, īstenībā es biju plānojis, ka es paspēšu filmu pabeigt un samontēt kaut kur februārī, martā, bet, no, diemžēl sanāca tā, ka bija daudz darba un vispār nav viegli lidot uz Latviju visu laiku, jā. Tāpēc es domāju, teorētiski varētu būt jau samontēt un gatava. Nu, varbūt septembrī, kaut kur tā. Es, nu, apmēram, jo principā ir tā, ja es tagad paspējuši uzfilmēt šo trešo daļu no četrām, teiksim tā, ja, tad pēdējo mēs varēsim finišēt kaut kur vasaras vidu, augustā, un tad pēc tam iet montāža, nu, septembris, oktobris, tad sanāk būs pilns gads, kopš sākām pirmo daļu. Nu, sanāk pašā vasaras vidu arī jau gan jau nav jēga, pat arī, ja pabeidz postēt, nu, jā, man liekas. Tur kaut ko ceļos, atpūtīsies. Visi būs aizņemti, jā, normāli sāksies ziemi, nu, augstie laiki, ieies jaunā filmiņa. Jā, jā. Popkorniņš skatīsimies, laiki, šēri, tur zin kā viss, tur viss. Hinkaļi tur. Hinkaļi, jā. Jā. Nu. Tālūk. Tā kā tas tāds neliels apdeitiņš, maza nostaļģija par Igoru, jā, satikām Igoru, tur kaut ko bišķi pastāstījām par filmu, jā, filma būs šoreiz bišķi savādāk nekā Igors, kā redzat uz viņu. Viņa būs gara, es pat nezinu, vai viņu var saukt par īsfilmu, bet... Nu, viņa, jā, īsti, viņa kaut, būs kaut kādas tās, ne, teorijas, kā tur bija, kad ja līdz 25 vai cik minūtēm ir īsfilma, pēc jau ir tā kā filma, vai? Jā, filmetrāžas filma, kaut kā tā saucas. Jā. Tāpēc gaidam filmu. Būs arī vlodziņi par filmu, aizkulises. Viss? Būs aizkulises, es jau esmu sāk... Nu, man ir vlogi nofilmēti. Man liekas, ka tur... Tas nav Igors. Labi, davai. Tiekamies. Laik nospiediet. Tas ir Igors, davai, čau!